Šitais ir vācu kempings, a šitais ir mans kempings. Te laipni aicināti bez maksas, nevajag nekādas naudiņas, noliekat mašīnīti un droši varat iet iekšā. Toletes tur ir tīras, smukas, un priekšā ir ūdentiņš izpeldēties. Vienīgi ir baigi dūšīgais, tad tu netiec te cauri. Redz, ka Vācija ar var tīris foršas tādas štatavskās pūrītes redzēt. Redz, ka babuškai kampaņons, dieduška. Tu zini, nekāda jau problēmiņa arī paēst mašīnā. Šitā te, ka tu kaut kādā Vācijā esi, negribas tev zīmēties, viņa pilnīgi nekāda problēmiņa. Uzvārīt kaut ko, nu labi, man tur ir citas schēmas, tāpat vēlāk rādīšu, to parādīšu, bet tādas brokastiņas uztaisīt. Bet ieja iekšā tādī benzīna tankā, viņa pitnāriks tur kā minimums uzreiz bija. Nu. Karoči, gāzīt eiro 10 litrā un adapteri, bet tādu benzīnu tankā viņi iedod, tev jāstāja rokas nauda 50 eiro, ķīles nauda un tad iedod un uzkrūvē virsū un viss izdodās. Nu, afigiņač, kā atkal noskaņojums ir superīgs, visi kārtībā braucam. Varbūt, ka es esmu tomēr daļņi bojišķiks. O, šitais golfiņš jau man jau iepriecina. Pieiešu tuvāk, vau, wow. Tā vien jau bija vērts braukt uz šajienu. Pēc 800 metriem, griez pa labi. Redz, kā golfam visur šķitiem jābūt apakšā, viss kā vajadzīgs. Vaļu, to es saprotu, miglinieki nav. Bērini, Volkswagen zīme, kā man galva, laikam, ne? Bērini, nekad mūžā nedomāju, ka golfus iemīlēšu. Jā, ir! Kurpes jāvok vai krukšos var izbrīt? Uzvūšu kaut kāds. Bērini, 17 eiro bišiņi. Bišiņi rausta, bet nu vienu gribi negribi man jānopēr, es taču esmu slims uz visu tā. Biļete 8 eiro te maksā. Šitien kaut kas ir tāds, kas vēl, es nezinu, sirdī tūs, nekad tie golfi nav bijuši, bet flāterītim bija šitāds pirmais. Sieviņu iemācīja braukt ar tādu brukuli un viss tāds saproti, bet neskat pēc uz pats veca, uz visu veca laikam jau sāku ilgt, baigi. A šito, kad pirmo reizi ieraudzīju, domāju, nu kā tāds smuks var piedzimt, tāds jau, zini, tāds apaļīgs, kaut vai siera toreiz bija topa mašīnīte. A tagad vienalga, iznāk 7., 8., 9., tā pie dirsas, visi viņi vienādi. A te kaut kas tāds, a tiešām šedevrs. Nē, ir te ko redzēt, ir vērts atbraukt. Es te nerādīšu te katru mašīnu visu, bet nu vienkārši tēmiņa forši ir, kam šitāds kaut kas interesē. Beļin, nu ir te, ir, pa vēl te nav atbraukts, tā kā Wolfsburgā iegriežaties. Es traks uz to ceļošanu, bet... Apstīst, arī kaut kas tāds izveidots tīri vai forši ir kaut kas augšā ceļās vēl, te. Bet viņa tādu dzīvē pat nebija nekad redzējis. Tāpēc neko es dzīvē neesmu redzējis. Tādu kaut ko man mājās arī vajag izveidot, lai bērni zina vismaz, kā tas motors rūs. Dakāras vērķītis. Bērni. Čau, Rihards, tas šitais tev. Es uzskatu, ka vislabākā ekskursija, ja nav jāsteidzās. Pasēdi, pačelo, un tā bišiņ apskatīs, bet šodien man ir arī ieplānots šitais, meklēšu kempingu, palikšu, un rītā tad uz Frankfurti kaut kā tālāk, ļoti jauka atpūtība. Šitiem diviem laikam 74. Gadā apkārt pasaulē braucu, 83. Gadā viņiem nebija citu ideju, kā pa ūdeni peldēt. Viņš ir teiks skaistulis. Kauns, man banketzālē ir smukāki bāra krēsli nekā muzejo. A vēl labāk varētu uztaisīt tādu sieviešu beņķi. Tik deļums, deļās dāmas deļums. Šitais saucās Varija grib, vai jūs redzat vai neredzat, bet nu uztaisīts ir Volkswagenam ar kaut kas skaists. A to es gribēju
lai lustīgais Blūmīzers atbrauc un parāda savu busuli, kā un iemāca ķūnēt cilvēkus. Brālīt, tev atkal sveicieni no pažarnieku puses. Es tev varu pateikt, kāpēc amerikāņiem ļoti iemīļotas šitās mašīnas, gan golfiņi, gan ko. Tāpēc, ka viņi bija ikdienā brauc limuzīnos, ieskārti pedāļi. A šeit viņiem vesels piedzīvojums, un tas brīnums vēl brauc, sajūgs, bremze, saproti, viņa aizbrauc, tas ir tāds, saproti, tā kā piedzīvojums dzīves. Un tad, saproti, nu viens otrs bija, un tā arī viņiem aizgāja topā, un brauc, zini, panku mašīnas. Un tad vēl, ja viņi saremontēja paši, tas jau vispār skaitās ideāli. A to Chevy, man zini, visādi tādi, bļin, vēl kur ir aparāti, Volkswagens. Pabrauc un jūties nostrādājis, viss kā vajadzīgs. Šitā laikam ir muzeja, zini, action tāda kolekcija. Labie bodelīši, vabulis, tā arī ir štellīte. Tā ir štellīte, kā karā izdomāja, tā viņi visi aizgāja. Ai, šitie benzīntanki, es no viņiem vienkārši vienmēr sašķījos. Tas ir vienkārši. Kaut ko tādu varbūt pašam jāuztaisa kaut kādā stūrī, bet kaut ko tādu var izveidot. Voyager kluba gaišais, Voyager kluba tumšais. Kādu jums iefasēt? Tādu. Blin. Idejas viena pēc otras, mūžu nepietiks. A te Voyager kluba stiprais. Fu. Vēl grozus iekšā samet pilns un pēc baravikām pakaļ. Es no sākuma domāju, ka šitai saucās, ko es pālī varu uztaisīt. Bet ja nu 49. Gadā, tad labi. Tad ir labi. Tad vismaz cilvēkiem jau bija ilūzijas pa mašīnām, pa visu. Šitais un vaboli bija tas, kas iekaroja Volkswagena tādu pārējais jau visu pēc tam ņaļošanu. Tas ir tikai manas domas tādas. Bet, protams, nopirkt pa 6,90, 17, beļi, nu gribas man tādu lielāku, nu slimību, ko es varu izdarīt. Jā, vīri stūri rausta, ne pa jokam. Kārtībā. Tomēr izčakarēja, nedēļa indikācija, miglas lukturiem aizmugurējiem. Jā, nomaina lampiņu, tad ielīmēšot uz 6 gadi. Blin, gandrīz prašļopal, vot tā. Deviņdesmitais mazlētāk autogāze. To, kas tikko nomazgāja. Blin, es šitādu schēmu vēl biju iedomājies, bet domāju, kā tas praktē ir. Realizēt vai ne? Bet domāju, ka kāpēc ne? Ja vējš vai lietus tev uz galvas nelīst, nu ja tāds nav riktīgais lietus vai ne, tad vismaz kaut kādīgi apēst. Tā vēl Latvijas maizīte. Sieviņa līdz iefasēja maizi, tā ka tās. Bet paldies, baigi forši noder. Šitien es pat īsti tādu rupmaizi. Es pat neesmu skatījies, kamēr man cepsies. Vot šitā štele, ko es teicu poļiem, tas ir, blin. Oi, labais. Lauku garša. Žirok tāds. Ai. Ar tāds speķītas acepts. Viņiem baigi ir iemīlēt. Vienkārši uz tādā badā, kad nu, gribās ātri kaut ko aprīt. Vai sīpoliņu pa virsu vēl. Labu apetīti. Paņemam eļu. Viņa vēl nevainīga. To visu ņemt, kas ne.
Cerams, ka netašīsies pa gaisu visu. Mūsu ribiņas. Labi, ka toreiz neieštopēju. Šoreiz aizies pa pirmo. Citreiz, ka pāēdis. Ai, ko tad es pēc tam ēdīšu? Jā, protams. Ēdīs tikai tā, ka gribēsies. Viņus sagriezīsim. Apā. Ai, kārtupelīši. Višķiņ varbūt pannai vajadzēja līmeni izstādīt. Bet nu sūc. Nu, kā šitā. Ar kādu plāci nepušā. O! Nu, jomaju. Ļaunākā murgā kaut ko šitādu neizdomās. Bet nu kāpēc ne? Tur ir miskas taisnesīšu pēc tam. Tu, ka nu nešķirties, lūdzu, mana mašīna. Var vēl kādu sīpoliņu piegriezt klāt svaigumā. Nu, tipa tavo. Vai vajadzēja to darīt? Vajadzēja. Jūs pat nevarat iedomāties, cik garšīgi visus drobur. Tā ne kafēnīcā man tā negaršoja. Šeit vienkārši, nu, liekas garšīgāku nekad dzīvē neko ēdis neesmu. Tāpat nevarēju iedomāties, kā man negribējās tās ribas sildīt. Domāju, nāk arī izmest kaut kur ārā vai ko. Pilnīgs duraks. Puncītis pilns līdz augšai. Vēl kafīnu pa virsu toņu uzvārīsim. Šito kaut kur es izmetīšu. Es tev citu siltais ūdens. Labi, ka neuzliku lielāku pakojumu pie izpūtē. Kaut kas teica, kad var sadegt. Nē, uzsilda ūdentiņu. Jomajo, trauki vienkārši bez fērī var mazgāt. Un kafīņu pa virsu. Ai! Ai, ar burbulīti. Un reku, man vēl mazais snikerīts. Viss ir. Bet es kaut kur stulmai kādu sotačku pabraukšu. Un tad iemetīšu iekšā kaut kādu kampingu, campingu no pasakainās vietas. Dodamies projām uz bānīti, kafīņa uztaisīta. Snikers kārtībā. Davai, maucam pilnu gāzīti. Uz visus simts. Es nevaru filmēt un priecāties un visu, bet tā jau tāda teletubju zeme. Tur pašam jābrauc tāds maršrutiņš un tik skaisti liekās brauc un priecājies. Kaut vai pa bāni reku pārreizējis modelīts arī. Meitene tādā čiliņā. Pajēci, tas ir forši. Gan jau priekšā būs vēl smukāk. Krāniņš ir ne tikai man, arī tī ir. Jā, uzpilda bačupi. Jā, šitādos brīžos tu saproti, ka tomēr progress ar 4 litra savējo Voyagerīti te vienkārši brauktu pīpētams. Ar šitien nabadu viņš pat otrajā citreiz iemet iekšā braucot. Pilnīgi žēl jau tā ar kruīzi jau esmu aizmirsis tikai gāzes pedālīti. Bet, nu, ar fūrītēm kopā mēs gan jau visur izceļosim, ko darīt. Izteigāju vēl apkārt un apskatījos, es atradīšu no rīta, kur izpildīties, nekāda problēma. 10 000 soļi man ir, tā kā plāns man ir izpildīts, 10 un 200.